Peņņa spēle noslēgusies un Dau laukumā devies peruānis Iveriko. Iveriko kā centra pusvargs. Dau ļoti iespējams, ka vajadzēs mainīt Jelgavniekiem savu spēlētāju. Pret Daugavpili arī te pašā 16. septembrī Glaudāns. Viņš vēl nav teicis savu vārdu. Pieci! Pretrieciens. Rīga iespēja ātri uzbrukumā aizskriet Iveriko. Partneri nav īsti brīvi. Nu, nav īsti brīvi. Gan Regža futbola mīļotājs un es atbalstīs gan FK Jelgava, gan FS Jelgava. Tad daudz patīkuma atmiņu tieši no Skonto stadiona. Tāpat arī Jelgava sabojāja pati sev. Atceramies to pašu Mārča Peilāna izgāja nu nesen, kad viņš apspēlēja trīs pretiniekus un beigās pats visu arī izčakarēja. Tikai sakot, šobrīd pat neatceros, kurš tas ir, jo ir jāieskatās. Tas ir Goms. Jā. Goms, kurš nevis trīs punktu spēlē. Laba piespēle no Bosančiča soda laukumā. Cīnās tur izmisīgi Iveriko. Kādā situācija Iveriko izdara sitienu? Cik maz viņam vajag laika, lai apgrieztos un graidītu bumbu tuvajā devītniekā? Raivo Stūriņš. Īstajā brīdī neļauj pretiniekam sajust asins garšu. Panāk 3-5. Deklaus it kā cieši spēlēja. Tā arī maigi apķēra peruāni, bet cik ātri šeit apgriežas un izdara sitienu Iveriko. Iveriko, palabi, Contreras, kā atspoguļo mača raksturu un scenāriju. Glaudānam tagad jāspēlē aizsardzībā vēlreiz par Iveriko, vēlreiz par talā, tā jāsagonieki. Tas arī šī ir Jelgavas iespēle, regulāri vēl pat ar Ervīna Pērkona laikos uz tālo stabu, tālā staba virzienā. Iespēja panākt 3-5, sitiens, kur bumba, bumba vārtos, 3-5 un šis vakars. Pietiekami daudz laika, lai Rīga izrautu vismaz 5-5. Iveriko guvis vai kāds cits, nu tur Burzumā tiešām ļoti grūti saskatīt, bet Iveriko rāda īkšķi augšā. Ļoti iespējams, ka peruānis galu galā guva vārtus, mēģinu saskatīt Burzuma, Babets, Iveriko. Jā, Iveriko, Babets pirmspēdējis sitiens. Pāris reizes Jelgavnieki atsit, lūk šeit arī Stūriņam H sektors. Nejaukt ar izlases H sektoru, ui, vēl viena sāpīga sadursma. Vai šeit ir jāicina? Mediķi, Iveriko un Jelgavas futbolists, jā, arī šeit pauzīte. Spēle smieklīgas kā neielaist ceturtos vārtus, lai nosargātu uzvaru. Vai nāks ceturtie vārti? Nu, neizdodas sitiens Iveriko ar galvu. Laba pozīcija, varēja gan nomest partnerim vārtu priekšā. Varēja arī peruānis pats ierēģīt bumbu vārtos. Izlaida šeit Jelgavas aizsardz nav. Spēlē kā centra pusvargs. Nu, nemāku gan teikt, varbūt arī šis ukraiņu spēlētājs, kurš īsu laiku mēnešiem. Maščenko nospēlēja 18 minūtes pret Audu zaudējumā 0. Taču, nu, divi punkti ir atņemti. Jelgava ir atņemusi punktus visām izņemot. Pašam pat katram gadījumam jāpārbauda. Jā, Zaiņa iesaistas, Jelgava spēlē kaut kur līdzīgi. Un kārtējo reizi situācija, kur vēl kaut kas varēja strauji pamainīties. Iveriko līdeciņā lēca pēc bumbas. Aureliju piespēl un tomēr nepagūst. Nepagūst. Mirkli par vēlas. Futbolists neizcēlās vairāk par vienu reizi. 5 Jelgavas varoņi. Nu kādi 5? Visi, kas spēlēja šodien. Ir sevišķi pamatīt.